Sveiki, es esmu no grupas The Parts. Mēs spēlējam rock mūziku vairāk vai mazāk Liepājas stilā. Mēs esam no Dobeles un tiekamies rītā klubā Depo 20 minūšu slava. Sveiki, mēs esam grupa Kumosiņš. Rīt pulkstens 10:00 uzstāsimies klubā Depo. Iekšu pasākumu 20 minūtes slavas. Gaidām tevi tur. Mēs esam grupa, kas spēlē smagu mūziku ar maigu pieskārienu un pozitīvu noti. Tiekamies! I am Manuel from the band I Had a Band. I'm the bass player. We will play tomorrow in the 20 minutes of fame in Depo. It will be tested. See you there.